Cienītās saimas priekšsēdētāji, godātie deputāti, saimas prezidija vārdā vēlos jūs informēt par sekojošo. Šā gadā 27. novembrī saimas prezidijs ir saņēmis ārlietu ministrijas vēstuli par 21. novembra saimas sēdē sniegtu nepatiesu informāciju, kas izskanējas debatēs par likumprojektu grozījumu diplomātiskā un konsulārā dienesta likumā. Deputāts Aleksejs Rosļikovs, debatējot par minēto likumprojektu, izplatīja nepatiesu informāciju. Aleksejs Rosļikovs publiski pauda, ka Amerikas Savienoto Valstu vēstniecības konsulārā nodaļa Latvijā pārtrauks savu darbību, pārceļot visus konsulāro darbu uz Stokholmu. Tāpat viņš arī minēja, ka savu darbību it kā izbeigs ASV vēstniecība Kijevā. Deputāta Rosļikova izteikumi no saimas tribīnas neatbilst patiesībai. ASV vēstniecības konsulārā nodaļa turpina darbu Rīgā, izsniedzot, kā līdz šim, vīzas, turisma, biznesa un studiju braucieniem. Bet no šī gada 2. decembra ASV vēstniecība Stokholmā kļūst par vienoto reģionālo centru, kur izskatīs migrācijas, ilgtermiņa vīzas Dānijas, Norvēģijas, Igaunijas, Latvijas, Lietuvas un Somijas valsts piederīgajiem. Tāpat arī jāuzsver, ka ASV vēstniecība Kijevā turpina darbu, tāpat kā citu Eiropas valstu vēstniecības. Un šī informācija ir ikvienam pieejama un pārbaudāma. Rosļikova kunga paustie meli sakrīt ar Kremļa vēstījumiem, kas vērsti uz reģionālās drošības destabilizāciju un baiļu sēšanu sabiedrībā. Tādēļ saimas prezidijs uzsver, ka nepatiesu ziņu izplatīšana no saimas tribīnas nav pieļaujama. Deputātiem ir jāstrādā saskaņā ar saimas kārtības roli un ētikas kodeksu. Paldies!